Donoriem, kuri ziedos asinis Rīgā Sēlpils ielā, no šodienas ir iespēja to darīt patīkamos apstākļos jaunā zālē. Savukārt centra darbiniekiem tagad ir iespēja vienā telpā pieņemt gan asins, gan plazmas donorus. Tas ļauj daudz racionālāk noslogot personālu, kam donori jāuzrauga visā asins nodošanas laikā un brīdi pēc tam. Plašākā aizkīnas sižetā. Nedaudz pārfrāzējot Mirtantes slaveno teicienu no filmas Limuzīnas Jāņnakts krāsā, jaunajā donora krēslā sēžas mūziķis Intars Busulis. Viņš zina arī konkrētus gadījumus, kad asinis nepieciešams kādam tuvam cilvēkam. Vēl nesen bija gadījums, tad mūsu draugiem bija mazasinība. Bija nepieciešams nodot asinis, tad man laikam vēl nebija pienācis tas laiks, kad es atkal to varētu darīt. Jā, tātad problēmas ir pat mūsu draugu lokā, tāpēc es arī nāku un daru. Un daudz jau tur neiztek, bet nu, jāceka, kādam ar to mazumiņu arī pietiks. Cita donora saka līdzīgi, cer, ka ar viņu asinīm pietiks kāda slim cilvēka glābšanai. Biju te blakus, domāju, ka jāienāk. Kāpēc ir svarīgi ziedot asins, kā jūs teikt? Nu, lai palīdzētu saviem cilvēkiem apkārtējiem. Jaunā zāle ir daudz plašāka un ļauj vienlaikus pieņemt vairāk donoru. Pie tam, tagad vienā zālē iespējams iegūt visus asins komponentus. Pilnasinis, trombocītu, aferēs procedūru un plazmas aferēs procedūru. Un tas, protams, ir arī ļoti labi no mediķu resursu izmantošanas viedokļo šeit pa vidu sēžot. Mazāk personālam mēs varam uzraudzīt visus šos asins paņemšanas posmas. Lai gan donori ir atsaucīgi, Valsts asins donoru centrs regulāri aicina ziedot kādas konkrētas grupas asinis. Arī šodien daži krājumi ir kritiski zemi. Tiešām ļoti trūkst A grupas rezus negatīvo asiņu krājumu, tā kā šīs grupas asins donorus mēs īpaši gaidām šajās dienās, bet kā vienmēr mēs gaidām visu asins grupu donorus, jo tiešām pieprasījums pēc asins komponentiem slimnīcās nemazinās. Viņš saglabājas nemainīgi augsts, nestoties to, ka donora atsaucība ir laba un viņa pa gadiem aug. Atgādināšu, ka par asins nodošanu pienākas brīva diena, ko var izmantot gada laikā, un asins var ziedot vairākas reizes vienā gadā. Aiki Indziņus Graudiņš, Latvijas televīzija.